Pirmā un tāda visgalvenā un tāda svarīgākā pazīme ir tieši tas klepus. Viņš būs ass, sauss. Viņš var attīstīties tā, ka viņš nepāriet, viņš kairina arvien vairāk tas klepus. Var sākties kaut kāda rīstīšanās, protams. Parasti šis klepus parādās aiz pavadas pavilkšanas, aiz netīšām saspiežot traheju, paceļot dzīvnieku. Naktī šis klepus var parādīties mitrā laikā, karstā laikā, tad, kad dzīvnieks ir ļoti arī uzbudināts. Klepus, kas atgādina zosas klaigāšanu, parādās arī pie slodzes vai sunim ilgstoši atrodoties telpā ar mākslīgiem gaisa atsvaidzinātājiem vai arī smēķētāju tuvumā. Ne visos gadījumos klepus būs saistīts tieši ar traheju. Tas var būt pie elpceļu saslimšanām un arī sirds mazspējas simptoms. Trahejas kolapsu var noteikt arī rengens, taču arī tā nav 100% droša metode, jo sunim nevar likt ieelpot un izelpot, lai redzētu, vai traheja ir saplakusi. Tad nākamā metode noteikti būtu bronhoskopija, bet to veids tikai dzīvniekam vispārējā anestēzijā. Tad ievada vienkārši šo kameru, izskatā traheju no iekšpuses, tad ir iespēja paņemt arī paraugu, lai saprastu, vai ir infekcija vēl pievienojusies.